brīvs. Jocīgi tik mazai auditorijai runāt ar mikrofonu, bet nu labi. Man prieks jūs visus šodien redzēt. No projektu īstenotāju puses saku jums lielu paldies par ierašanos. Mans vārds ir Ante Sniķere, esmu projektu idejas autore. Un šodien ātri īsumā pastāstīšu jums tādu mazu ietvaru par projektu, kāpēc mēs šeit visi esam ieradušies, un tad jau tālāk Dīvs vadīs mūsu diskusiju. Tātad. Projekts vides politikas ieviešana mazo vidējo uzņēmumu sektorā. Projektu īstenojam no šī gada aprīļa līdz nākošā gada 30. aprīlim. Projektu īstenotāji, kā jūs redzat, ir Demarš, Ekodoma un Asfalts universitāte, kas mums nodrošina vairāk ar pieredzi. Projekta mērķis ir izglītot mazos vidējos uzņēmumus, jo kā šobrīd secinām, mazie vidējiem uzņēmumiem ir pietiekoši maz zināšanu par vides politiku kopumā, un izveidot, kādā veidā mēs to panāksim, izveidojot apmācību programmu. Šī programma būs veidota e-vidē un būs pieejama ikvienam mazajam vidējam uzņēmumam vai ikvienam interesantam, kuram būs kāda vēlme uzzināt ko vairāk par vides politiku. Un tad kopumā šeit ir arī dati, kas lika aizdomāties, kādēļ šāds projekts ir vajadzīgs. Projekta galvenā ideja radās no tā, ka apskatot šo skaisto apli, ka mazie vidējie uzņēmumi Latvijā ir gandrīz 100%, lika aizdomāties par to, ka tieši mazie vidēji uzņēmumi ir vismazāk zinošie par vides politiku. Viņi īsteno kaut kādus Eiropas Savienības projektus bez kaut kāda ilgtermiņa stratēģijas, un kopumā tā rezultāta zināšanu pietrūks, lai šo finansējumu, kas tiek apgūts Eiropas naudas, viņš tiktu, kā lai saka, liederīgi izmantots. Un tad apkopojot datus, gribēju izveidot kaut kādu vairāk skaitlistisko grafikus un kaut kādus datus iegūt. Un, piemēram, vai ir zinām kaut kādi jums skaitliski dati, cik Eiropas Savienības finansējumu ir apguvuši mazie vidēji uzņēmumi? Nav, vai ne? Bet no mūsu pieredzes SIA Demarš un SIA Ekodomas mazie vidēji uzņēmumi ir tieši tie, kas visvairāk īsteno Eiropas Savienības projektus. Tad aptuveni, kas procentuāli saražo visvairāk produkcijas, arī pēc mūsu pieredzes ir mazie vidējie uzņēmumi. Un te varbūt Andrejam jautājums, varbūt viņam ir kādi dati par to, kas visvairāk certificējās. Tādu apkopojumu neesam darījuši. Jā, protams, aktivitāti rāda uzņēmumi dažādos apmēros un lielumos, jo faktiski certifikācijas nepieciešamība dažreiz rāda tie ārēji faktori, ja, kad ir prasība, pēkšņi parādījies prasība eksportām vai kaut kāds partneris prasā papildus to. Te varbūt nav, jā, no mūsu puses mēs cenšamies nesadalīt viņu pēc tā lielumā, bet dažreiz mazs uzņēmums viņam ir prasās apjomīgas certifikācijas darbības un tā tālāk. Bet, es teikšu tā, ka varbūt ir viendābīgi tas notiek. Vienādīgi, jā.
Skaidrs. Un tad mūsu diskusijas mērķis ir, kādi pastāv šķēršļi vides politikas īstenošanai tieši mazos vidējos uzņēmumos. Un uz šo, gatavojoties gan šai apaļajai galda diskusijai, gan citiem semināriem, gan vispār īstenojot projektu, mēs secinājām, kā projekta īstenotāji, ka tā ir neinteresētība un neinteresētība neizprotama iemeslu dēļ, jo apzinot arī asociācijas ir sajūta tāda, ka vārds vide uz uzņēmumiem neatiecas, uz maziem vidējiem. Tas liekas kaut kas vai nu nevajadzīgs, vai nu, nezinu, grūti spriest. Pēc tam Dīvs droši vien mēģinās arī jums uzdot šo jautājumu. Tāda sajūta, kad vide ir kaut kas tāds ne ar mums saistīts, tā ir viena lieta. Otra lieta ir tā, ka uzņēmumi jau ļoti daudz ko dara saistībā ar vidi, un nebūtu nevajag certifikātu, lai tas būtu kaut kas ilgtermiņā noderīgs uzņēmumam, jo pats galvenais jau ir sākt, un tas ir tāds dzīvesveids ar vidi, un uzņēmumi šobrīd līdz galam vēl nav izauguši, tieši mazie vidēji uzņēmumi. Un otrais jautājums, kāds varētu būt risinājums šo šķēršļu pārvarēšanai? Es domāju, ka mums ir arvien vairāk par to jārunā, un jāmēģina šis jautājums pacelt tādā valstiskā līmenī, jo par to ir pārāk maz runāts, manuprāt, un pārāk maz pasākumu rīkoti un pārāk maz ieinteresētība. Tā kā es ceru, ka šis pasākums, šī diskusija mums kaut kā palīdzēs šo situāciju uzlabot. Vārds Dīvam. Paldies Ancei. Kāpēc mums šodien jārunā mikrofonos? Tāpēc, ka mūs filmē 3 kameras un skatās daži tūkstoši vismaz internetu tiešraidē, tāpēc, kad runājam, tad runājam mikrofonos. Man šodien tā prognozēja, ka man jārunā būs visvairāk, tāpēc man iedeva īpašo. Bet, ja kāds grib šito, es varu aizdot arī. Bet es pieņemu, ka šeit pie galda esošie cilvēki to visu lieliski saprot, bet ja nu skatās mūsu uzņēmēji, kuri tikai par šo sāk domāt un interesēties, tad es gribēšu varbūt Ants var paskaidrot, ko mēs saprotam ar vides politiku mazo vidēju uzņēmumu kontekstā. Tas varbūt labāk. Jā, jebkurš var iesaistīties, paskaidrot vienkāršos vārdos. Ar vides politiku mēs saprotam, īstenībā šeit ir jāizšķir 2 termini, tā ir vides politika un vides pārvaldības sistēma. Ja mēs runājam par vides politiku, tad vides politika tā ir uzņēmuma vēlme vai rīcība samazināt sava ražošanas vai darbības laikā ietekmi uz vidi. Un neapšaubām par to domā jebkurš uzņēmums arī šobrīd. Ja mēs runājam par vides pārvaldības sistēmu, tas savukārt tas ir savādā, tas ir līdzīgi, bet šeit mēs vairāk skatāmies, ka uzņēmums jau ar mērķi samazina savas darbības laikā ietekmi uz vidi, balstoties uz šī te vides pārvaldības sistēmas standarta, kas ir 14001. Un tās ir 2 tās atšķirības. Kas ir vides certifikāts? Tas ir šis te certifikāts, ko uzņēmums iegūst, tad, kad viņš ir atbilstoši certificējies ISO 14001 standarta prasībām. Kas ir? Jā. Nē, es gribēju prasīt, ja es būtu uzņēmējs, kāpēc man būtu jāsertificējas, bet es to neprasīšu. Es to prasīšu Darjai Kartīnīnai, ja? No Ragnasels. Vispirms paskaidro 2 vārdos, ko dara jūsu uzņēmums? Mēs esam atkrituma apsaimniekošanas uzņēmums. Un jums ir vides certifikāts, par ko mēs runājam? Jā, mēs esam certificēti. Pareizi. Kāpēc jums tas ir bijis vajadzīgs? Jā, paskaidrojums, kas ir vides politika, ir bijis sniegts. Es piekrītu un piekrīt visu uzņēmumus. Un papildus esam arī grupas uzņēmums. Mums ir skandināvu standarti, kas nāk no mūsu mammas, varam tā teikt. Un līdz ar to mēs arī ikdienā dzīvojam ar vides standartiem. Labi. Un Darjai blakus ir Dainis Upelnieks no Saldus MR.
Pasakiet vispirms, ko Saldus MR dara. Jā, principā vairs nav Saldus MR. No 3. oktobra ir pārsaukts uzņēmums par Pata Saldus. Kā? Pata Saldus. Tur ir tāda maziņa kļūdiņa, bet tas varbūt nav būtisks. Mūsu darbības sfēra ir meža strāde un zāģmateriālu ražošana. Jā, šo standartu mēs gan vēl neesam ieviesuši, bet izskatās, ka tuvā nākotnē viņš būs vajadzīgs jums saistībā ar... Ir saraksts uz uzņēmumiem, kuriem viņš ir jāievieš, es saprotu, jā? Tad mēs arī... Mikrofonu? Līga mikrofonu? Nē, es precizēšu, tie 2 dažādi standarti. Ko jūs domājat, tie ir energo pārvaldības standarts, kas ir 50,001, kas ir saistībā ar enerģiju. Šodien mēs runājam par vides pārvaldības standartu, kas pēc būtības ir līdzīgs, tikai vides pārvaldības standarts koncentrējas uz vairākiem aspektiem. Ne tikai uz enerģiju, gan uz ūdeni, gan uz notekūdeņu kvalitāti, gan uz atkritumiem, uz visām šīm sistēmām, ko uzņēmums savas darbības laikā rada piesārņojumu apkārtējai videi. Daini, jums tās prasības vai tas, ko no jums gaida, es nezinu, institūcijas, sabiedrība, īpašnieki, ikdienā liek vispār domāt par vides politiku? Noteikti nē. Jā. Tā kā principā jūs par dažādām certifikācijām un tam līdzīgām lietām domājat tajā brīdī, kad jums saka, ka vecīt to vajag? Principā jā. Jā. Labi. Mums ir arī dažādas asociācijas un federācijas ir klāt, vai ne? Jā. Es gribētu prasīt jums, kas pārstāv konkrētu uzņēmēju loku, kā ir jūsu nozarēs ar šo te vēlmi vai iniciatīvu domāt par vides politiku? Jā, lūdzu. Labdien, Pēteris Liniņš pārstāv šodien Latvijas pārtikas uzņēmumu federāciju. Runājot par šīs dienas tēmu, mēs nedaudz jau ar Līgu pirms šīs diskusijas padiskutējām, ka principā jau visi uzņēmēji ir vienmēr vismaz vārdos un apņēmībā ieinteresēti būt maksimāli zaļi. Parasti jau tā problēma ir tā, ka ir šausmīgi daudz citas rūpes uzņēmējam vai realizējot savu uzņēmēju darbību, lai nepietiktu pietiekoši daudz laika, varbūt tās pievērsties šai vides politikai. Tai pašā laikā jāatzīst, ka vismaz federācijā ietilpstošie uzņēmumi jau ir pietiekoši zaļi un atkritumus mežā nemet. Jautājums ir par to, vai pastāv šī vides politika kā uz tāfeles uzrakstīti noteikumu kopums, kuri ir jāievēro, piemēram, katrā ražošanas procesa etapā, katram uzņēmumu darbiniekiem un tam līdzīgi. Šeit, ka nē. Kādam noteikti ir. Tā pašā laikā, es saprotu, ar šo politiku mēs saprotam visplašākajā nozīmē. Mēs domājam par energoefektivitāti, par tiem pašiem atkritumiem, par visu. Ja? Protams, ka Latvijā nevar prasīt, lai šobrīd lielākajā daļā uzņēmumu tas būtu, bet tā pašā laikā federācijas uzņēmējiem ļoti daudz īsteno konkrētus atsevišķus projektus. Daudz viņi ir ar Eiropas Savienības līdzfinansējumu, runājot par energoefektivitāti. Tātad darbība notiek, bet tāda politika, tā kā es viņu saprotu, kāda ir šīs dienas tēma, droši vien, ka lielākajā daļā uzņēmumu nepastāv tādā kategorijā, bet pietiekoši zaļi esam. Jā, vēl kāds? Jā. Labdien! Ķīmijas farmācijas uzņēmēju asociācijas Andes Vikšana. Mūsu nozares uzņēmumiem jau likumdošanā ir noteikts, ka par piesārņojušām darbībām ražošanas procesā valsts vides dienestā jāsaņem šīs A, B kategorija un C atļauja. Tas nozīmē, ka mēs jau likumdošanā mums ir noteikts, ka mums jādomā par šiem būtiskajiem vides aspektiem, jāvērtē riski un jāparedz darbības to novēršanai. Piekrītu kolēģim par to, ka ne visos uzņēmumos tas tiek skaļi sauc par vides politiku, bet mēs par to domājam, mums tas ir noteikts ikgadējs pasākums. Jā, vēl kāds, jā. Jā. Labdien, Andris Sekats no Mašīnu būvs asociācijas. Mūsu asociācijā arī, protams, lielākā daļa ir mazo vidēju uzņēmumu.
varbūt ne gluži 99,5, bet tuvu tam. Papildinot Liniņa kunga teikto, es teiktu vēl vairāk, ne jau tikai vārdos tie uzņēmumi ir zaļi. Neviens jau apzināti mūsdienās vairs nav nezaļš. Cita lieta, ka tiešām jāpiekrīt, ka tas varbūt nav prioritāšu pašā galgalīgi sevišķi mazajiem vidējiem uzņēmumiem, jo pārvaldības principi bieži vien ir saistīti ar pārāk lielām izmaksām mazajiem uzņēmumiem, it sevišķi. Tas arī bija galvenais. Es gribēju šobrīd vaicāt valsts vides dienestam, kuram ir noteikti savs skatījums uz lietām. Kā jums ir, sekojot līdz situācijai Latvijā ar šo te uzņēmumu, zaļumu, nezaļumu vides politikām, tikko dzirdējām, ka apzināti jau neviens nav nezaļš. Kā ir skatoties no valsts vides dienesta inspektoru acīm vai jūsu biroja logiem? Labdien visiem, kurus neesmu sasveicinājusies ar kuriem. Un par šo te konkrēto jautājumu runājot, ir jāatzīst, ka patiesībā var piekrist Sekača teiktajam, ka apzināti uzņēmumi nav, protams, nezaļi. Un to mēs apliecinājumu šim mēs faktiski guvām, veidojot nosacīti šādu te zaļo uzņēmumu sarakstu. Sākumā mēs izvirzījām diezgan tādus kritērijus par konkrētajiem uzņēmumiem, lai noteiktu, vai viņi ir gana zaļi, vai viņi ir gana atbildīgi savā vides politikā. Un mums likās sākotnēji, ka tie kritēriji ir ļoti tādi, diezgan stingri un strikti, un mēs domājām, ka būs kādi 5-10 uzņēmumi varbūt Latvijā, kurus varētu šajā te zaļajā sarakstā ielikt. Bet izrādījās, ka viņu ir ap 40. Tie uzņēmumi, kuriem pie mums ir jāsaņem A vai B kategorijas piesārņojošās darbības atļaujas, un kuri patiešām atbilst šiem te augstajiem kritērijiem. Tā kā es varu teikt, ka tā situācija nav tik ļoti slikta varbūt, kā kādam var šķist no malas. Līdz ar to mēs nešķirojam, protams, vai tie ir mazie, vidējie vai lielie uzņēmumi. Attiecīgi atļaujas, ja uzņēmums veic piesārņojošo darbību, tad viņam ir jāsaņem piesārņojošās darbības atļauja. Un tās ievērošana tiek kontrolēta. Jā, bet tur jau tā lieta, ka, ja tu strādā nozarē, kā mēs tikko pieminējām, farmāciju vai atkritumu apsaimniekošanu, kur tev ir, tev nav īsti izvēles iespējas, tev ir jāatbilst kaut kādiem kritērijiem. Vai tā nav? Tas neatiecās tikai uz farmāciju un tikai Protams, bet te mēs kā piemērs minējām. Šīs te piesārņojošās darbības ir uzskaitītas likumā par piesārņojumu, kurām šīs te atļaujas ir jāsaņem. Jā, bet šobrīd es gribēju runāt par tiem uzņēmumiem, kuriem nav, kuri likuma priekšā nav atbildīgi par to, ka viņiem ir obligāti jāizpild tādas un tādas prasības. Ja mēs runājam par uzņēmumiem, kuriem nav šī te obligātā pienākuma. Patiesībā ir gan šie te pienākumi. Likums par piesārņojumu nosaka principu piesārņotājs maksā. Tātad, ja uzņēmums jebkādā veidā veic jebkādu piesārņojošo darbību, arī tad, ja viņam speciālās kaut kādas prasības netiek izvirzītas, tātad, ja viņš neveic tos pasākumus, kas novērš kaut kādus riskus vai mazina viņa radīto piesārņojumu, viņš ir atbildīgs par to, ko viņš dara. Skaidrs, bet vides politika jau nav runa tikai par piesārņošanu, vai ne? Vides politikas mērķis ir samazināt gala rezultātā piesārņojumu uz apkārtējo vidi, bet ko es šeit gribētu varbūt piebilst, ar ko mēs arī saskaramies, tiem uzņēmumiem, kam ir šīs saņemtas piesārņojošās darbības atļaus, ir īpaši A mēs vispār nerunāsim, bet B atļaus, tur ir cits stāsts. Tie uzņēmumi ir atbildīgāki un viņi jau zina, ka viņiem ir jāsasniedz kaut kādas noteiktas vidas prasības, un tur šī situācija ir daudz vienkāršāka. Un es varētu teikt, ka šādiem uzņēmumiem tā vidas politika, lai varbūt viņa nav dokumentēta vai rakstiskā veidā, bet viņa pastāv, tā mēs varētu teikt.
Bet tad ir virkni šo te uzņēmumu, kuriem ir tikai C kategorijas, kur šīs te prasības arī atļaujās ir daudz vājākas, teiksim, nekā B atļaujā. Vai arī uzņēmums, kuriem šīs te prasības neatiecās. Un tad problēma parādās ar to, ka viens, ar ko mēs sastapāmies, ir problēma uzņēmumiem vispār, teiksim tā, sniegt datus par to, kāds ir vispār viņa radītais piesārņojums apkārtē. Vai nu viņi nepiefiksē kādus viņa, teiksim, atkritumu veids, kas notiekās, vai ir problēmas ar enerģijas uzskaiti. Šajā gadījumā es domāju tieši ar kurināmā uzskaiti vai siltumenerģiju. Un tad rodās šīs te problēmas, ka būtībā tas uzņēmums, manuprāt, viņš nespēja arī, ja viņam nav šī esošā situācija un bāze, uz kuru balstīt tālāk šīs te varbūt mērķus vai šo te samazinājumu, tas ieguvums, ko viņi plāno, vai tas apkārtējais vidas piesārņojums nav īsti novērtējams. Un tas traucē, man liekas, veidot šo te tieši plānveida stratēģiju, ko šī stratēģija plānveidīgi domāt par vidas piesārņojumu samazināšanu. Jo tas, ko mēs arī redzam, ir tā, jā, ir šis te finansējums, kad ir pieņemts valsts finansējums piešķirts uzņēmumu, tad daudz uzņēmumi piedalās un ievieš dažādus projektus, bet tur tā lieta, ka tas notiek tādā lēciena veidā, tas nenotiek plānveidīgi, un tad tā problēma rodās ar to, kad šis projekts ir īstenots, un mēs esam sasnieguši kaut kādu noteiktu rezultātu, bet mēs neskatāmies vairs tālāk. Mēs tam būtībā tā kā vairāk nepievēršam uzmanību, pieņemot to, ka šī lieta ir atrisināta. Un tur tā lieta, kad ar šo vidas politiku, ko mēs gribētu panākt, jo es neapšaubos, mēs arī braucām uz uzņēmumiem. Uzņēmumi ļoti daudz dara, lai samazinātu šo piesārņojumu uz apkārtējo vidi. Protams, es varu piekrist, ka apzināti neviens vidē nekaitē, bet tur tā lieta, ka prasītos varbūt tā stratēģija, kas būtu tā plānveida un nepārtraukta šī te vidas uzlabošana. Jautājums uzņēmējiem, vai būt zaļam, nosacīti tā ļoti plaši runājot, ir izdevīgi? Ragansals atbild. Jā, tas ir izdevīgi, jo principā mēs esam tie, kas arī pauž tos vides standartus, un mēs arī palīdzam uzņēmējiem atrisināt viņu atkritumu un vides jautājumus un problēmas. Līdz ar to mēs esam tā kā etalons, mēs esam tie standarti. Skaidrs, jūs palīdzat citiem, tātad jums tas ir izdevīgi. Mēs palīdzam arī sev. bet Daini, jautājums tad jums ir, ja jūs sākumā minējāt, ka par šādām te vidas politikas lietām jūs domājat tad, kad jums reāli prasa to, bet ja tas ir izdevīgi, kā tikko Dari teica, tad jau būtu loģiski no biznesa vadības viedokļa darboties šajā jomā, ne? Šajā virzienā. Kādā ziņā tad tas ir izdevīgi priekšražotāji? Principā, ja mēs runājam par atkritumu šķirošanu, tas ir sadalīšanu dažādās frakcijās. Principā, pirmajā variantā uzņēmums var neko nešķirot, visu mest vienā konteinerī, un atkritumu apsaimniekošanas kompānija var visu izvest un piestādīt, pieņemsim, rēķinu papilnu pa 100%. Otrajā variantā uzņēmums var ieviest atkritumu šķirošanas sistēmu, sadalīt frakcijās, iepakojuma materiālus atdalīt, šķirot, likt atsevišķi konteinerī un tādā veidā maksāt par nešķirotiem atkritumiem daudz mazāku summu. Tas ir vienkārši piemērs no izdzīves. Principā mums ir ļoti liela pieredze. Mēs esam ieviesuši šādas šķirošanas sistēmas viesnīcās, piemērs Radisson viesnīcas, un principā cipari runā par sevi ļoti spilgti. Ir ko teikt, nav? Principā mums ražošanā atkritumu arī tāpatās nododam apsaimniekošanā. Ja? Tā kā tas certifikāts zaļais, kā viņš saucās. Zaļā. Nodod sadzīviski atkritumi, principā mums ļoti maz ir tā kā pie ražošanas, vai ne? Ražošanā ir arī tā kā bezatkritumu tehnoloģija, kur viss no koksnes, kas saistīts, tā kā pārstrādājās, realizējās.
Jā, tāpēc arī tās šķirošana kaut kāda arī šobrīd viņa vairs nav tik aktuāla. Labi. Es pārāk ilgi neesmu devis vārdu Andrijam Bokam no Biro Veritas. No jūsu skatu punkta, vispirms pasakiet, ko dara jūsu birojs? Biro Veritas galvenā funkcijas šajā sarunā runājām attiecībā uz certifikāciju. Tas ir tieši neatkarīgā novērtēšana un certifikācija kā tāda. Tas ir process, pie kurā uzņēmums, kurš grib apgalvot un uz arieni parādīt un pierādīt, ka viņš izpilda starptautiskus standārtus, izējot certifikācijas audītu secīgo procedūru, var saņemt atbilstoši mūsu iekšējiem procedūram un arī attiecīgi standartiem, akreditācijas standartiem, akreditātu certifikātu. Bet tā sistēma ir tāda, ka uzņēmējs nāk pie jums, saka, mēs esam gatavi certificēties, nāciet mūs pārbaudiet. Jā, tieši tā. Tas ir maksas pakalpojums? Jā, tas ir maksas pakalpojums. Atkal tas jautājums, kāda izdevība uzņēmējam, piemēram, maksāt jums naudu par šādu pasākumu? Principā uzņēmumam dod iespēju, šis novērtējums un certifikāts dod iespēju paplašināt savus noietas tirgu, dod iespēju uzlabot gan pašam to procesu un arī pat pastāvīgi iegūt informāciju par to, kā viss notiek viņu uzņēmumos. Tā attiecīgi tas ir kā apgalvojums un ticams apgalvojums, ka uzņēmums izpilda prasības un viņam var ticēt, ar viņu var strādāt. Jo ļoti daudz partneri, ārzemju partneri, viņi skatās uz certifikātiem, kā pat par sevi saprotamām lietām, ja, bet viņi nestrādās ar uzņēmumu, kur šādu certifikātu nav. Jo principā uzņēmums, jo certifikāts nav nopērkams, certifikāts ir iegūstams kā ar smagu darbību. Jo tas ir gan procesi, kur jāizstrādā, tas ir gan dokumentāts, kur jāattīsta un jāuzlabo, jāizstrādā. Tas arī ir darbiniekiem, kuru praksē arī jāievieš visas tas prasības. Tas nevar būt tikai viena atbildīga persona, kura uz visiem jautājumiem atbild un arī parāda un pierāda. Ne, tas ir visu uzņēmumu iesaistītu pušu, tas ir darbinieku vadība, darbība, kuru mēs pārbaudām. Un redzam atbilstības standarta prasībām un arī pie šādām pārbaudēm arī tiek ievērota un tiek ņemta vērā arī likumdošanas prasības, jo tas nevar būt to pretrunā. Attiecīgi uzņēmums var iegūt šādu certifikātu. Vai ir atšķirības ar lielajiem uzņēmumiem, cik mums viņi to Latvijā ir, un šiem te mazajiem vidējiem uzņēmumiem? Protams, atšķirība pastāv, tas ir darba apjomos. Bet tajā izpratnes ziņā, kāpēc man tas ir vajadzīgs, jo es pieņemu, ka lielajiem uzņēmumiem bez tāda certifikāta vienkārši dzīvot grūtāk? Nevar tā teikt, ka ir tāda korelācija starp lielām un maziem uzņēmumiem. Viņu sapratne un nepieciešamība rodas no biznesa nepieciešamības. Un mazs uzņēmums absolūti adekvāti un līdzīgi kā liels uzņēmums iet uz apzinātu uz šādam certifikācijam, gūst tos labumus, ko viņš iegūst no certifikāta. Okay. Es šobrīd gribētu sākt meklēt atbildi uz Anses pirmo uzdoto jautājumu. Sāksim ar jums, Andrej, un pēc tam uzņēmēji pārstāvi droši iesaisties. Kādi ir tad tie lielākie šķēršļi vidas politikas īstenošanai mazo vidēju uzņēmumu vidū? Šķērsli droši vien ir daudz, jo sāk pierakstīt. Jo šajā gadījumā, ja tas nebūtu bez šķērsliem, tad attiecīgi visiem uzņēmumiem tie certifikāti būtu un viss būtu kārtībā. Bet mēs dzīvojam realitāti un certifikāts ir ļoti augstā vērtībā un tā nav visiem. Tas ir tiešām certifikāts un rezultāti iegūts certifikāts norāda uz to, ka ir uzņēmums nopietns, ka viņš ir maksātspējīgs, ka viņam ir atvelti attiecīgi resursi, ar to nodarboties un arī attiecīgā sadarbības schēma vai sadarbības partneri, kuri to prasa. Attiecīgi no tā jūs varat izsveicināt, ka tas ir naudas ieguldījums, tas ir resursu ieguldījums, cilvēku resursu ieguldījums, tas ir zināšanas, tas arī ļoti nopietna lieta, jo bez zināšanām tad arī diezgan grūti, nevar tā
vienkārši no rīta piecelties un pateikt, ka es šodien iešu uz certifikāciju. Jāsaprot, ko tu gribi certificēties, jāsaprot standarta prasības un attiecīgi jāveido sev attiecīgi darbības procedūras, darbības process. Un tas ir diezgan smags darbs. Ja šobrīd skatās mūsu mazie vidēji uzņēmēji un tās jomas, kurās viņi strādā, varbūt visdažādākās, vai visiem šobrīd ir jāieklausās par to, ko jūs sakat, ka, lai arī tas ir dārgi vai kaut ko maksā, certifikāts ir svarīgs? Vai ir jomas, kur es varu sēdēt un darīt savu biznesu tālāk? Par šo vispār nedomājāt. Redziet, mums vienmēr ir grūti pateikt uzņēmumu vietā, vai viņam tas ir dārgi, vai viņam tas ir grūti, vai viņam tas ir nepieciešams. Jā, vienmēr uzņēmums nāk pats ar tādu secinājumu, ka viņam tā certifikāts ir nepieciešams. Un kāds tieši certifikāts viņam ir nepieciešams. Ir situācijas, protams, kad ir likumdošanas gadījumos iejaucās šajā brīvprātīgā procesā. Jā. Tagad tikko runājam par energo pārvaldības certifikāciju. Jā. Ir momenti, kur ir partneri konkrēti tieši vai netieši prasa, lai būtu šis tas apliecinājums. Tā kā tur vienā scenārija, vienas schēmas nepastāv. Ir dažādas situācijas, dažādi momenti, kad pieņem lēmumu. Labi, paldies, Andri. Es varbūt varu pakomentēt. Mums projektā bija uzņēmumi, kuriem nav ieviesta šī vidas pārvaldības sistēma, un uzņēmumi, kuriem bija ieviesta. Un tad, kad mēs runājam uzņēmumiem, kuriem ir ieviesta, tad tas secinājums ir būtībā viens iemesls ir tas, ka to nosaka normatīvā vai likumdošanas bāze, kāpēc šis certifikāts tiek ieviests. Un otrs liela grupa ir tas, ka šis te uzņēmums ir meitas uzņēmums no kaut kāda lielākas uzņēmuma, un īpaši, ja šī te uzņēmuma saknes nāk no Skandināvijas valstīm, tad tā ir cita runa. Bet mans komentārs varbūt arī tāds, ka mūsu arī projekta ietvaros mums nav varbūt mērķis tagad, ka visu uzņēmumu certificējās, nē, bet tā doma ir vienkārši par šīs te vidas politikas un plānveidu vidas politikas īstenošanu uzņēmumos. Tas ir tas, varbūt, ko mēs gribam panākt. Par tiem šķēršļiem es gribēju prasīt arī asociācijām. Par šķēršļiem es jau laikam sākumā tam bišķi pieskāros, un es tā varētu izdalīt varbūt tās ātrumā 4 lietas. Pirmā varētu būt laiks, otrā varētu būt nauda, trešā varētu būt kapacitāte, un ceturtā varētu būt motivācija. Un droši vien, ka, lai atrastu pirmos 3, visticamāk, kad būtu sākumā jāsāk ar 4, proti jāatrod šī motivācija. Un es domāju, tas varētu būt arī šīs diskusijas vai projekta kopumā viens no uzstādījumiem atrast uzņēmumiem to motivāciju, lai veiktu brīvprātīgu pasākumu kopumu tieši šajā vidas jomā, ko mēs varam saukt par šo vidas politiku. Jo mēs jau par to iepriekš runājam, ka šobrīd tas ir tā neplānveidīgi, drīzāk spontāni kaut kādi realizēti produkti, bet ne konsekventi domāšana uzņēmumā. Un tam ir objektīvi iemesli. Latvija jau kopumā ir viena no zaļākajām Eiropas valstīm, tāpēc nevarētu teikt, ka te viss ir droši vien tik slikti, bet es domāju, ka liels darbs būtu darāms tajā jomā, kad visticamāk liels procents uzņēmēju joprojām savā darbībā izmanto padomju laika ražošanas ēkas, kompleksus un kaut ko tādu, tādēļ kas nav uzcelti pēdējo 20 gadu laikā. Tāpēc noteikti, ka šajā jomā ir ļoti plašs darba lauks runājot par vidi, bet tas ir brīvprātīgs process un atradīsim to motivāciju. Varēsim uzņēmumiem teikt, ja jūs regulāri realizēsiet to un to, jums būs tādi un tādi priekšnosacījumi. Un kolēģi jau piemēram labu minēja, piemēram, ja jūs šķirojat paši tos atkritumus, jums sanāk lētāk, tas it kā ir izmērāma lieta un biznesam tas ir svarīgi, jo lieka laika un lieka
liekas, naudas parasti nepaliek. Tā, ka šodien uzņēmumā ir brīvs laiks, īstenosim vides politiku. Droši vien, ka nē, ja? Bet ja būs šī motivācija, tad es domāju, ka tas pamazām sāks vēlties un gal galā uztaisīt to, ka tas ir stilīgi būt. Es par to gribēju prasīt, kas uzņēmējiem var būt motivators, vai ne? Vai nu, ka tu vari palielināt to savu peļņu, vai arī, ka tu esi, teiksim, stilīgs, vai arī, teiksim, ar labu tēlu. Ja? Ar to, es teiktu tā, ka caur to, ka tu esi stilīgs, palielināt savu peļņu. Aha, labi. Kā ir jūsu nozarē, kā ar to motivāciju? Jo tā jau sapulces jums noteikti ir par to, kā uzlabosim vidi. Tā katru otro nedēļu. Jūs uzņēmumos, vai ne? Nē, gluži katru otro nedēļu nav. Bet, jā, es domāju, Liniņa kungs īstenībā ļoti precīzi aprakstīs situāciju. Tas varētu būt ļoti līdzīgi visās nozarēs. Es varbūt vienīgais piebildīšu, jau iepriekš pieminējām par to prioritāšu lietu. Iedomājieties mazu uzņēmumu, kurā strādā, 10 cilvēki. Ja viņi nopietni domā par uzņēmumu izaugsmi, par modernizāciju, tad uzņēmuma īpašnieks, kurš vienlaikus ir inženieris, ražotājs, tirgus nodrošinātājs, grāmatvedis un vēl kaut kas, un vēl iesaistās Eiropas projektos, lai modernizētu savu ražotni, vides jautājumi noteikti tiks atlikt uz pāris gadiem kā minimums. Latvijā visās nozarēs, kā mēs zinām, liela problēma ir ar produktivitāti. Es domāju, ka šī ir prioritāte numur 1. Es baidos, ka mēs neatradīsim pietiekami lielu motivātoru. Kā lai to pasaka pareizāk? Vides jautā pietiekamu motivātoru, lai vides jautājumi izvirzītos pašā topā, pašā galgalī. Neatrisinot pamat lietas, lai uzņēmumi būtu konkurētspējīgi. Es saprotu, ka tā ir daļa no konkurētspējas. Es pilnīgi piekrītu, bet ir daudz, no angļu valodas tulkojot, zemāk karājošos augļu, kuri vēl ir jānoplūc, pirms mēs tiekam pie vides politikas. Kāds tas jūsu komentārs? Skaidrs, ja mēs esam šādas diskusijas kontekstā, mēs varētu gribēt, lai vidi noteikti visiem uzņēmējiem būtu pašā pirmajā vietā, bet realitātē tomēr tas tā vai ne nav? Uzņēmējdarbībā nekad prioritāte nebūs vides jautājumi. Tas nenotiks nekad, jo uzņēmējdarbības un uzņēmējdarbības galvenais mērķis ir peļņa. Ir peļņa. Jautājums, kā es šo peļņu izmantoju savā ražošanā, piemēram. Līdz ar to, lai uzņēmumam būtu, lai uzņēmums būtu gana prestižs, lai viņš labi izskatītos, lai šādā veidā viņš iegūtu sev klientus, piemēram, ja tas viņam ir svarīgi, šos te vides jautājumus risināt atbilstoši, ja nedzen no aizmuguras tur, ar kontrolēm un normatīvo aktu prasībām, tad ļoti augsti motivētam jābūt uzņēmējam, lai par šiem vides jautājumiem savā uzņēmumā tiešām aizdomātos un strādātu ikdienā. Bet tad, kas ir tas loģiskais un tāds loģiskās ekspektācijas no uzņēmuma, skatoties no jūsu puses? No mūsu puses, protams, ka tās ir piesārņojošās darbības atļaujas, kurās ir nosacījumi, kuri ir jāievēro. Ir noteikti, piemēram, kaut kādiem, farmācijas uzņēmumiem, jebkuriem, kas strādā, kas reāli ražo, kuriem tā teikt dūmeņi kūp. Viņiem ir viņiem ir pieļaujamās emisijas, gaisā, ūdenī, un par šīm visām lietām, par šīm visām emisijām ir jāmaksā dabas resursu nodoklis. Attiecīgi, ja uzņēmums redz, ka šajā jautājumā, šajā jomā viņš var panākt, ka viņam tās emisijas ir mazākas, attiecīgi dabas resursu nodoklis ir mazāks. Tāpat skatāmies arī uz reālajiem piemēriem, kur ir notikusi kaut kāda vides tāda avārija nopietna.
un pēc principa piesārņotājs maksā, tad visus šos sanācijas izdevumus sedz attiecīgais operators, jeb attiecīgais uzņēmums, kura vainas dēļ tas ir noticis. Līdz ar to mēs redzam, ka ieviešot kaut kādus nelielus pasākumus savā ražošanā, lai nepieļautu liela mēroga avāriju, piemēram, uzņēmums reāli var novērst riskus arī tam, ka pēc tam būs nepieciešams, piemēram, novērst lielas katastrofas sekas. Tā. Skaidrs, ka ir kaut kāda šāda te dažādi sodi un tam līdzīgas lietas ir zināms motivators, vai ne? Lai tu nezaudētu kaut kādu daļu peļņas vai vispār neaiziet pa burbuli. Bet vai no valsts, un te es prasīšu visiem, vai no valsts puses mums ir jāgaida vēl kaut kādi papildinoši motivatori, lai šīs te vides politikas jautājums nebūtu kaut kas tāds, kas varbūt nebūtu tajos top 3 prioritātēs, bet lai viņš netiktu atlikts gadu no gadu uz gadu. Vai ir kaut kas tāds, ko no valsts puses, ko valsts vēl varētu darīt? Pavisam īsi, es domāju, no valsts puses, ko valstī nevajadzētu darīt, nevajadzētu uzņēmēju darbībai Latvijā likt papildus slogu, kas varbūt arī motivators it kā, ja? Kad uzliekam vēl sodus, uzliekam papildus nodokļus, ja jūs nedarīsiet to, tad mēs darīsim to. Nevajadzētu iet šo ceļu, jo es domāju, ka tas sloks jau ir liels, un ja mēs tos likumus kopumā visus panalizējam, tad tur jau ir ļoti daudz, kas uzņēmumam ir obligāti jāievēro ikdienā, un tā ir šī obligātā vides politikas sadaļa, par ko mēs šodien it kā nerunājam. Tā motivācija no valsts puses varētu būt tāda, ja jūs to izdarīsiet, tad mēs jūs kaut kā izcelsim, vai tad jums būs kaut kāds pluss attiecībā pret konkurentu, jo jūs to darat, ja? Lai tas nav, ja neizdarīsiet, tad būs slikti, bet ja izdarīsiet, tad būs labi, ja? Un tad es domāju, ka tas varētu strādāt. Tā kā bērnu audzināšanā, ja? Ar pozitīvo dzinuli, ja? Stašāns kundze, tad pasakiet, jūs jau sākumā minējāt šo te sarakstu ar tā kā labajiem piemēriem. Jā. Kaut ko vēl jūs varētu darīt šajā jomā? Šis te saraksts ar labajiem piemēriem, protams, netika radīts tikai tādēļ, lai papriecātos par to, ka Latvijā ir visi uzņēmumi ir atbildīgi un spēj būt zaļi. Bet šiem te uzņēmumiem mums tā kā normatīvajos aktos nav noteiktas kaut kādas beigās prioritātes vai kaut kādi bonusi nosacīti. Bet valsts vides dienests no savas puses šiem te zaļajiem uzņēmumiem piedāvās tās iespējas, kuras ir mūsu kontroles zonā un ko mēs varam piedāvāt. Piemēram. Tātad visi zina, ka, piemēram, lai saņemtu piesārņojošās darbības atļauju, vai lai grozītu piesārņojošās darbības atļauju, tur ir gana gara procedūra. Tātad šiem te zaļajiem uzņēmumiem mēs šo procedūru savu iespēju robežās saīsināsim. Proti, viņi varēs dabūt šo te atļauju vai grozījumus atļaujā krietni ātrāk. Tā ir viena lieta. Otra lieta, bez šaubām visi viņu šo te zaļo uzņēmumu labie darbi un atbildīgā pieeja vides jautājumu risināšanā tiks novērtēta, veidojot kontroles sarakstu, jo mums ir uzņēmuma kontroles plāns. Protams, ka ir kaut kādi uzņēmumi, kur ir jābauda katru gadu, ja, tie IPPC uzņēmumi saucamie, bet ir pārējie uzņēmumi, kur ir krietni liels daudzums, un tad šie te labie piemēri, labie uzņēmumi, viņi ir zem strīpas. Viņi netiek baudīti katru gadu, viņi netiek baudīti tur, reizi 3 gados, jo šajos uzņēmumos riski ir novērtēti un ir veikti pasākumi, lai šos riskus arī mazinātu un iespējams arī novērstu pavisam. Tas ir tāpatās kā jaunām automašīnām, tagad ir tā apskata jāaiziet katru 2. gadu, nevis katru gadu. Jā, tas ir līdzīgi. Tas ir līdzīgi. Tādā ziņā mēs, protams, ar šiem uzņēmumiem ļoti, mums patīk ar viņiem sadarboties un mēs sadzirdam viens otru.
Un no tāda viedokļa, protams, ka no savas puses mēs arī piedāvājam šo te atbalstu arī ekspertu līmenī par iespējamiem kaut kādiem risku novēršanas scenārijiem un tam līdzīgi. Katrā ziņā no mūsu puses šādi te bonusi tiek piedāvāti šiem zaļajiem uzņēmumiem. Tātad mēs noskaidrojām, ka mēģinot pievērst tai vidas politikai uzmanību, mēs varam kļūt ne tikai stilīgi, bet arī par labāko skolēnu klasē, un kurš kļūst par skolotājs mīlulīti un tiek tā īpaši atbalstīts kaut kādā veidā. Protams. Jā. Līgai bija piebilstams. Jā, es gribētu pakomentēt. Varbūt tas ir vairāk attiecās uz energo pārvaldību. Mums īstenībā nav nekas jauns jāizgudro. Valdībā ir ministru kabineta noteikumi par vienošanās programmu rūpnieciskiem uzņēmumiem. Arī ir mums līdzfinansējums. Tā problēma tā, ka pasaulē pastāv pieredze, jau ir tā saucamās brīvprātīgās vienošanās, kur pieņemsim valsts noslēdz vienošanos ar asociācijas pārstāvu kādu nozari vai konkrētu uzņēmumiem, ka, teiksim, 5 gadu laikā vai kaut kādā noteiktā ilgtermiņa periodā uzņēmums samazinās šo te enerģijas patēriņu vai kāds mērķis tiek noteikts. Lūk, un tad šīs, pieņemsim, programmas ietvaros uzņēmumam ir iespēja saņemt šo te līdzfinansējumu no valsts, bet arī ar nosacījumiem, ka, pieņemsim, viņš investē kaut kādās šajās energoefektivitātes pasākumos. Ko uzņēmums pretī saņem, ir pieredze tāda, ka no valsts puses tiek piešķirts, viens ir līdzfinansējums, bet otrs ir tas, ka tiek piešķirts, pieņemsim, nodokļu atvieglojumi, kas uzreiz ir kā, ne tikai, kas ir kā veicinotais faktors. Otrs ir tas, ka arī tiek piešķirti tā kā soda sankcijas, ka ja mēs nesasniedzam, tad ir, pieņemsim, tad ir kaut kādi arī prasības. Un pasaulē ir tieši šie piemēri rūpnieciski tieši uzņēmumiem, kādā veidā veicināt šo te arī vidas piesārņojumu mazināšanu. Tā kā, manuprāt, ir vienkārši mums ir tā bāze, man liekas, mums viņu vajadzētu varbūt nedaudz vairāk, savādāk viņu veidot. Skaidrs parunājam par tiem motivatoriem, dažādi uz to mēs varam skatīties. Gribēju tagad ļoti īsi par kapacitāti, ko Pēters pieminēja, un Andris arī par to, ja ir šis te mazais uzņēmums, kurā vienam cilvēkam ir jābūt orķestrim, un kuram jau tā ir pienākumu un darba gana daudz, vai pastāv jau šobrīd, vai ir potenciāli iespējama kaut kāda sadarbības starp šiem te mazajiem uzņēmējiem, vai pēc geogrāfiskā, vai pēc nozares principu, ka tādā veidā, tā kā, es saprotu, latviešu tāda viensāts domāšana it kā esot mums, bet tai pašā laikā, sanāk kopā kooperēties, ka viens palīdz otram vai kā tam līdzīgi. Es varbūt pakomentēšu. Tur jau tā lieta, ka mazajiem vidējiem uzņēmumiem tā vidas politika liekas kaut kas tik ļoti liels, bet būtībā tas pirmais solis, kas ir jādara mazajiem uzņēmumiem, lai viņi dotos uz tā vidas politikas sistēmu, ir vienkārši jāpieraksta savi dati. Jāveic datu uzskaite, jo šī datu uzskaite palīdz analizēt to, kas notiek savā uzņēmumā. Un tas patiesībā nav nekas daudz, ko katrs mazais vidējais uzņēmums var izdarīt, un tas nav milzīgs sloks, ko mēs nevarētu pacelt. Labi. Arī 10 cilvēki. Labi, es tagad esmu mazais uzņēmējs, ja? Es pierakstu kādus datus? Elektroenerģijas patēriņu, cik daudz, piemēram, es maksāju par atkritumiem, veicu šādu vienkārši savu izdevumu uzskaitu. Labi, un tālāk? Un tālāk es varu secināt un veikt salīdzinājumu ar šiem datiem un saprast, kāpēc man, piemēram, oktobra mēnesī ir bijis tik milzīgi liela izdevuma, un tad jau domā tālāk. Un no tā veidojās tā ilgtermiņa stratēģija, kas patiesībā ir vienkārši datu analīze, ar ko mēs pašā pamatā sākam katrā mazā vidējā uzņēmumā vai vienalga kādā uzņēmējdarbības sfērā. Uzņēmēju pārstāvjiem jautājums, vai jūs analizējat savus elektrības patēriņus un tā tālāk un tā joprojām? Vai tā ir tāda ikdienišķa praksa, vai tie izdevumi nav tik lieli, lai pievērstu tam tādu uzmanību? Mēs noteikti ļoti skrupulozi analizējam šādus te datus un uzskaitam. Jā. Un kādi secinājumi
tiek izdarīti? Es nezinu, vai esat kaut ko sākuši siltināt vai izslēgt elektrību, kad to vajag, vai es tagad tā šauju gaisā? Jā, samazināt elektroenerģijas patēriņu, tas ir viens no svarīgākajiem. Jā. Tāpat arī sekot līdzi ikmēneša patēriņam, ja ir kādas ekscentriskas nobīdes no ikdienišķā patēriņa, lai varbūt laicīgi atrastu kādu nepareizu rīcību vai notikumu. Skaidrs? Jā. Es gan nebūtu tik optimistisks un neteiktu, ka visi uzņēmumi tur tiešām tik skrupulozi. Tas ir pa jomām atšķirās. Droši vien jūsējā vairāk mums vienkārši ļoti liels summas ir un apjoms elektroenerģijai, tā kā tas ir jādara noteikti. Jā, un visticamāk, ka visās jomās tas būtu jādara, bet šī ir viena interesanta lieta, lai radītu to motivāciju, jo ja uzņēmējiem var uz galda nolikt pusgada griezumā skaitļus un pateikt, ieguldot tik un tik, tā nākošā pusgadā šī izdevuma sadaļa būs daudz mazāka, tā ir viens no motivējošiem apstākļiem, kas ir ļoti būtisks. Ja? Un otrs, tad bišķiņ pieskāramies atkal par to vides politiku. Varbūt tam sasniedzējumiem rezultātam arī būtu jābūt kaut kādai konkretizācijas pakāpei, lai tam uzņēmumam ar mazo kapacitāti iedot vienu lapu, kurai augšā ir rakstīts, sauksim to par vides politiku, 5 ikdienas darbības, ko bez lieliem ieguldījumiem es uzņēmumā varu darīt. Jo, es nezinu, vai šobrīd tāds vides politika ir, pa punktiem definēta. Es vispār, ja drīkst, es pilnīgi ārpus nozars komentārs no malas, es izņemtu laukā vārdu politika. jo uzreiz cilvēkam tāds negatīvā emocija varētu būt. Es nesaku, ka tā ir. Bet man jautājums Zandai. Jums ir redz tā nozara, kurai ir šie te daudz un dažādi obligātie pasākumi, kas jums ir jādara, bez kuriem jūs nevarat strādāt. Bet ārpus šiem te obligātajiem rāmjiem vides politika ir vēl aizvien kaut kas tāds, par ko jūsu pārstāvētie uzņēmumi domāt? Mūsu asociācijā un nozarē ārpus likumā noteiktā mēs realizējam programmu Responsible Care, kas ir atbildīga rīcība, kas ir vispasaules iniciatīva, kas tā kā mudina uzņēmējus darīt labāk un vairāk nekā likumdošana nosaka. Piemēram? Šie ir tie paši aspekti: ūdens, enerģija, darba drošība. Vienkārši, teiksim, mēs paši nodefinējam tos slieksņus, kuru mēs gribam tiekties, kas ir tas vairāk kā likums mums prasa. Un kāpēc tas ir kaut kas tāds, kas jūsu asociācijas uzņēmumus saista? Es nevarētu teikt, ka visus tas saista. Tie, kuri ir apzinājušies un kuriem ir šī zaļā domāšana, tos saista. Īpaši aktuāli tas ir multinacionālām kompānijām. Un galvenā lieta, tas ir arī savā veidā starptautiskajā tirgu, tas ir saistīts arī ar atpazīstamību, konkurētspēju. Tas ir tāds sava veida arī mārketings, kad kā mūs atpazīst. Tāpat kā ir zaļā karotīte, tāpat mums ir Responsible Care, kas simbolizējas tādām zaļām rociņām. Ja. Tas ir tas galvenais motīvs uzņēmumiem piedalīties šajā programmā. Bet vai viņiem tas ir galā arī finansiāli izdevīgi? Vai tāda aprēķina nav veikta? Ne, tas viņiem noteikti tie uzņēmumi, kuri to ir apzinājušies, tie, kuri piedalās, tie no tā arī ir ekonomiski iegūst. Viņi kaut ko, viņi ietaupa enerģiju, viņi... Jā, es varētu pakomentēt, man uzreiz novērtēt, es jau minēju, lieliem uzņēmumiem jau teicu, tas ir savādāk, bet maziem un vidējiem uzņēmumiem tur tā problēma, ka grūti jau novērtēt. Jau ir ražošanas uzņēmums, kurā ir viens elektroenerģijas skaitītājs vai ir katlu māja, kur ir viens dabas gāzes skaitītājs, tad arī labākais auditors, kas ir Latvijā, viņš nespēs novērtēt, kāds tad ir, pieņemsim, ieguvums, ja mēs uzstādām ražošanas procesā, nomainam iekārtu un palielinam vēl ražošanas apjoms, un tādā veidā noteikti šo te ietaupījumu ir ļoti, ļoti grūti, un to es arī gribētu varbūt uzsvērt tādā varbūt arī valstiskā mazliet līmenī, arī runājot par tiem līdzfinansējumu projektiem, ir tas, ka
ka tas sākotnējā bāze jau, manuprāt, ir mazliet sašķobījusies ar to, ka nav pietiekoši informācijas, lai mēs pēc tam varētu izanalizēt, kāds tad ir bijis tas reālais ietaupījums. Jo arī, pieņemsim, ja mēs ieviešam kaut kādā birojā, kas ir blakām ražošanai pasākums, ka mēs informējam darbinieks, atvienojam elektroenerģiju un atslēdzam apgaismojumu, ja tas nav nepieciešams tā tālāk, tas ietaupījums ir, bet viņu reāli nav iespējams novērtēt. Ance, mēs šeit esam kā viens pasākums tādā lielākā pasākuma kopumā, kas galu galā novadīs pie šīs te apmācības e-vidē maziem vidējiem uzņēmumiem tieši par šo te vides politiku. Vai kas galu galā, ko es varēšu sagaidīt tā 16. gada martā, kad projekts būs veiksmīgi noslēdzies, vai jūs man ieviesīsiet lielāku skaidrību, kā man vispār rēķināt, vai man rēķināt, cik tas attiec uz mani, kas man ir jādara un kas man no tā būs? Šīs apmācības mērķis, kas izveidots e-vidē, ir tieši tā galvenā doma ir likt uzņēmējam saprast, cik daudz viņš var ietaupīt. Cik daudz viņš var ietaupīt, darot kaut kādas lietas, kāds ir tas viņa ieguvums tieši no šīs vides politikas kā tādas. Un šeit mēs vienkārši, materiāls būs veidots tādās video lekcijās ar maziem tādiem pārbaudījumiem, lai uzņēmēji savā brīvajā laikā, kad vien var noskatās vienu video lekciju, piemēram, apgūst kaut kādu konkrētu to tēmu, un viņam būtu tā lielāka izpratne, jo uzņēmēji darbībā mums ir darbinieki, un viss jau sākās ar darbiniekiem. Ja darbinieki, piemēram, pārstrādā papīru, nevis met viņu ārā vai kaut ko, tad visas šīs darbības, tas kopums nāk no iekšienes. Un līdz ar to mēs cenšamies ar šīm apmācībām veicināt to motivāciju tieši uzņēmējiem, gan viņu darbiniekiem, īstenot kaut kādus pasākumus, kas palīdzētu samazināt ietekmi uz vidi. Skaidrs, mums šeit apaļā vai kantainā galda diskusijā ir atlikušas tik vien dažas minūtes. Es gribu prasīt tātad. Mūsu tiek divi galvenie jautājumi, kādas ir problēmas un kā viņas varētu risināt, ja mēs runājam par vides politikas īstenošanu mazo vidējo uzņēmumu vidū. Vai ir vēl kādam, kas piebilstams? Nē, katrā ziņā viena lieta, es atceros līgu, mēs sapratām, kur mēs esam redzējušies. Mēs esam redzējušies vienā Jelgavā bija kāds viens pasākums, kur es vides faktos tajā brīdī strādāju, ļoti vienkārši ideja, tika izveidotas komandas no mājasaimniecībām, un viņiem tika pateikts, jums ir pusgads vai gads, ja? 4 mēneši. 4 mēnešu laika mēģiniet pēc iespējas samazināt savu elektrības patēriņu. Savā mājasaimniecībā. Tik iedoti mērītāji, kurus tu ieliec pie rozetes, vai ne, un tad tu vari visu pierakstīt un secināt. Un cilvēki sāka likt iekšā enerģiju taupošās lampiņas, skatījās, cik daudz viņi ūdeni tajā tēkanā uzvāra, vai tev tiešām vajag pilnu katru reizi. Un rezultāti bija, tagad es noskaidroju, cik 20% ietaupījums, ja? Mikrofonā? Mums kopā piedalījās, bija divās kārtās. Pirmā kārtā mums bija 70 mājsaimniecības, tur mēs panācām pa visām mājsaimniecībām vidē bija 9% ietaupījums, un otrā kārtā piedalījās arī tās mājsaimniecības, kas bija pirmā kārtā piedalījuši, bet jau ar mērķi ietaupīt, jo viņi saprata, kāds notiekās, un tur tas ietaupījums bija vidēji 20%, un tas parādīja to, ka tas potenciāls īstenībā tikai uz tādiem uzvedības maiņas vai energo pārvaldības principiem, šeit runājot par enerģiju, ir tāds diezgan salīdzinoši liels, kas arī pastāv uzņēmumos, jo uzņēmumā ir cilvēki. Un tā problēma arī, ka mēs runājam par uzvedību uzņēmumos, un pieņemsim, es arī skatos uz savu biroju, vai ne, kā uzņēmumos, mums kā darbiniekiem, mēs galīgi neaizdomājamies par to, kā mēs patērējam tur enerģiju. Nu jā, Ants teica, viss sāks no darbiniekiem, es teikšu, viss sāks no uzņēmumu vadītājiem vai no mātes kompānijām, kuras, piemēram, esmu runājis ar autoražotājiem, jaunu autoražotājiem,
un viņiem, es prasu par tām CO2 izmešiem, kur tas interesē, viņi saka, Zviedru meitas uzņēmumu, kas Latvijā viņiem ir konkrēts līmenis, tātad virs kura mēs nevaram iet, un tātad no augšas nāk. Bet katrā ziņā skaidrs, tātad mēs varam meklēt motivators paši, ja mēs neatrodam vai neatrodam laiku tam, tad mēs gaidām nākošā gada martu, kad būs šīs apmācības e-vidē, kuras cerams ļaus maziem vidējumiem un lieliem uzņēmumiem saprast, kāpēc mums tas ir vajadzīgs un kāpēc varbūt tas ir stilīgi, varbūt tas ir peļņu nesoši, varbūt mēs varam kļūt par, tā teikt, mīļākajiem skolniekiem mūsu varas institūcijām un ka varam draudzīgi sadzīvot. Nu jā, cerams, ka tā būs. Jā, Ants man lūdzu pateikt. videspolitika.lv. Tā būs tā vietne, kur varēs redzēt šī te gadu ilgā darba augļus, rezultātus, un tas cerams noteikti palīdzēs gan asociāciju uzņēmumiem, gan jums visiem klātesošajiem, un arī noteikti, ja uzņēmumi par to vairāk domās, arī valsts iestādēm būs mazāk kreņķu, cerams, un tā, un savukārt viss vairāk rokas berzē Andrejs Boka, kuram viss tas ir jāsertificē. Ja? Labi, paldies, dāmas un kungi. Paldies par šo sarunu un redzamies citā laikā, citā vietā un jau ar labākiem panākumiem. Ja? Paldies! Paldies!